mani apcietināja, jo bija komjaunatnes sekretārs lokomotīvu vagonu remontu rūpnīcā. Atrados cietumā no 11. jūlija 41. gada un kamerā bijām daudz Liepaņeku un ārne Liepaņeku. Apmēram ap 15. varbūt ar 20. jūliju tika kamerā ievests viens ieslodzītais, apcietinātais, kur, cik atceros, sauc pa Volkovski. Tur mēs savā starpā runājām, par ko katrs ir iesēdināts. Par viņš, šis Volkovskis savā teica, ka viņš, par cik viņš bija pilnīgi drošs, ka viņš tiks nošauts, viņš neslēp to, ka viņš ir piedalījies zilā brīnumā pie ieslodzīto apšaušanas, kuru viņam pavēlēs izdarīt jaunākais leitnants, jeb leitnants, kurš vienīgi visaugstākais dot pēc amata bija palicis milicijā, jo pārējie bija aizbēguši jau uz Padomju Savienības pusi. Kad es kad mani aizvedu uz citu cietumu, sauc man nāves cietumu, Volkovskis palika tur, bet pēc tam uzzināja, ka viņš ir tiešām nošauts. Volkovskis vēl bez tam sacīja to, ka leitnants ir sacījis, kad ārā izlaist viņus atbrīvot nevar, jo tādā gadījumā tie uzbruks viņiem pašiem. Gauše Alfreds dzimis 1920. gada 20.